Šīs ir pieci. 80 dziesmas ap zemeslodi un prieks mūsu studijā sveikt Alīnu un Jākabu Andrušaitus. Sveiki! Labrīt! Labrīt! Bieži viesi šajā rubrikā ceļotāji, piedzīvojumi meklētāji. Šodien mēs runāsim par Dienvidkoreju. Tālu un ārkārtīgi interesanti. Kad jūs tur bijāt? Augustā. Šajā, tā kā, nu pat kā, tad jau iespaida vēl pavisam, pavisam svaigi. Kāpēc jūs nolēmāt uz turienu braukt? Vai tas bija jūsu galamērķis, vai tas bija kaut kā tā pa ceļam? Nu tā sagadījās, un mēs nolēmām, ja iespēja bija, tad tā ir jāizmanto, un tā, nu mēs augustā, kas ir kā no vienas puses, varbūt nav tas ieteicamākais mēnesis, mēs tur bijām. Kāpēc? Varētu būt tā, ka pirmkārt lietus sezona var nebūt beigusies, otrkārt tur ir ļoti, ļoti karsti. Tiešām karsti. Nu, cik tas ir ļoti karsti? 35, 37 grādi. Nu jā, nu jā. Labi, tad viss pēc kārtas. Pirmie iespaidi. Es teiktu, ka pirmais iespaids ir, ka tu esi atbraucis uz nākotni. Jo viss ir ļoti moderns, mūsdienīgs. Mājas izskatās kā arhitektūras skicēs. Par visu ir padomāts. Viss kursē kā pēc pulksteņa. Tā ļoti kārtīgi un izdomāts ir. Tad nav tādas veclaicīguma garšas īsti nekur. Nu īsti nē, tur apkārt ir vismaz, kad iebrauc lidostā, visur apkārt ir milzīgi ekrāni, ir, viss ir stiklā un metālā. Ja, nu, tā un viss cilvēks staigā noliektām galvām, tā kā zombijas skatās telefonos? Drusku ir tā, jā. Tas jau gan ir visur, bet iespējams, ka tur var būt vēl izteiktāk, vai ne? Samsung valsts, jā, tā kā tas ir izteikti. Skaidrs, tātad jūs teicāt, ka viss ir ārkārtīgi moderni, vai tas nozīmē, ka tur cilvēki dzīvo tā ļoti attīstīti, pārtecīgi, viņiem ir labi darbi, viss tur ir debesskrāpjos lielpilsētās. Tā kā mēs vairāk pa tiem debesskrāpju rajoniem bijām, tad jā, tas iespējams palika tāds, parunājām arī ar pašiem koreiešiem. Nu, pirmkārt, viņi ir ļoti, ļoti strādīgi cilvēki, viņi vidēji strādā 50 stundas nedēļā. Oi! Un tad mums bija tāda interesanta saruna par to, ko viņi dara brīvajā laikā un kāds viņam ir tas atvaļinājums. Mēs sakām, mums ir mēnesis un viņa jautājums bija, kad tad jūs īsti strādājat? Un mans jautājums ir pretī, kā jūs to domājāt? Sakam, mums ir divas nedēļas un mums tas ir neapmaksāts atvaļinājums. Līdz ar to viņi satraucās, ka ja mūsu mēnesis tagad palaiž no darba vaļā, kā mēs varam iztikt? Skaidrs. Nu jā, nu jā. Vai jūsu, jau tikko pieminēju, ka pārsvarā bijāt tur, kur tie debesskrāpji, bet vai kaut ko redzējāt arī no dabas ainavām? Jā, mēs aizbraucām arī uz Džedžu salu. Nu tā ir tāda, nu pilnīgi savādāk, tur ir ļoti maz nu, cilvēku dzīvo, ir, nav arī nekāda debesskrāpja. Nu tā tuvāk ir. Un turisti? Turisti ir gan diezgan daudz, nu, kad pārsvarā no Korejas tur patās. Jā, viņi ir arī saukti par Korejas Havaju salām šī sala, jo viņi ir vulkāniskas izcelsmes, tā kā tur viss tā kustība vulkāna notiek. Un tur skaistas pludmales un kaut kas tāds? Drusku ir arī pludmales ar zilu ūdeni. Mēs vienu vakaru arī aizgājām nopeldēties, un tur tas pārsteigums bija tāds, ka visi cilvēki peldas drēbēs. Kā tā? Cik mums radās iespējas, tas jau ir pa dienu tā, jo viņiem, viņi ļoti baidās no saules, viņi velk cimdus, viņiem ir pat tādas speciālas maskas sievietēm, lai pilnībā nosaktu seju no saules, un tad milzīgas tādas cepures, lai aizsektu pilnībā visu, kājās ir legingi, tā kā neviens grams ādas nekur vai no tas ir baidoties no saules bīstamības, vai tā ir nevēlēšanās nosauļoties? Es domāju, ka tas vairāk ir nevēlēšanās nosauļoties, jo nu, mums pie mums ir kultas ir otrādāk. Jā. Bet tur ir drīzāk tas, kad vēsturiski tie cilvēki, kas ir nosauļojušies, tie tādi nu, zemnieki, strādnieki, jā, kas un attiecīgi tā kā aristokrāti tā kā nesaujojās. Jo gaišāks, jo aristokrātiskāks. Jā, jā, skaidrs, es vispār saprotu, ka tur cilvēku un īpaši sievietes gan jau ir ārkārtīgi apsēsts ar ārējo izskatu. Pastāstiet, lūdzu, kā izskatās Dienvidkorejas sievietes? Nu, pirmkārt, viņas ir īsākas par mums abiem vidēji, ja mēs esam virs 1,80 m. Tā kā viņas, protams, ir krietnī mazāk auguma. Skaistas, jā. Viņiem ir tiešām apsēstība ar skaistumu un ar kosmētiku. Visās malās var iegādāties visdažādāko kosmētiku ar baltinošu efektu. Jā, jā, jā. Tādi snail white gliemeža baltums. Saka, mums tā kā gliemeža ne ar ko īpaši skaisti neasacējās, bet viņiem tas ir un, piemēram, visādas lūpkrāsas un elcoēnas un viss tas ir līdzīgi kā šeit vai kaut kas tāds košāks un ekstravagantāks? Man palika iespējas, ka viss tas pats ir. Es gan pamanīju diezgan daudz bija sievietes ar krāsēniem atiem, teiksim, zīliem, zaļiem, rozā, kas varbūt... Tā ļoti drosmīgi. Jā, jā. Un viens no mūsu faktiem, ko es tā teicu arī mūsu klausītājiem par šo valstī, ka ļoti populāra ir plastiskā ķirurģija. Un gandrīz vai katra trešā ir likusies zem skalpeļa.
Tā, tā runā, jā, bet medicīna viņiem tiešām ir ļoti attīstīta, daži no pasaules labākajiem centriem atrodas tieši pie viņiem, un kas ir interesanti, teiksim, no Emirātiem, daudz cilvēku brauc ārstēties tieši uz turieni. Skaidrs, kā ir paši cilvēki, kā cilvēki? Kā varat viņus raksturot, kādi viņi ir? Vai viņi ir draudzīgi, atsaucīgi vai pilnīgi kaut kāds kosmoss? Cilvēki ir ļoti, ļoti draudzīgi un ļoti atsaucīgi un pat nezinot īsti angļu valodu, viņi cenšas palīdzēt. Nu, piemēram, ja tu apstājies kaut kur ielu krustojumā un izvēlas ārā telefonu un sāc pētīt, tad viņi uzreiz saprot, ka tu skaties vai karti vai kaut ko meklē un viņi nāk klāt un piedāvā palīdzēt. Tāpat tās viņi ir ļoti kārtīgi, viņiem viss notiek ļoti, ļoti sakārtoti, piemēram, tāpat kā Ķīnā, viņi arī pie metro stāv smuki rindiņās sastājās, nu tā, ļoti zolīgs. Arī tīrīgi un neredzēs nekur atkritumus mētājamies. Tā kā mēs pabraucām ārpus selas uz busām, tur drusku varbūt bija netīrāk, bet tāpat nevar salīdzināt ar to, kā citur Āzijas valstīs ir redzēts. Jā. Kā jūs to skaidrojat? Kā jums šķiet, kāpēc tas tā varētu būt? Grūti spriest. Kāda viņiem ir reliģija tur? Kas ir interesanti, lielākā daļa no reliģijām, kas ir kristieši, bet viņi principā nav īpaši reliģiozi. Nu, ārkārtīgi interesanti. Kāda mūzika viņi tur klausās? Tas Top 40 vai savējo? K-pops viņiem ir ļoti populārs K-pops. No tā dzirdēts droši vien visvairāk ir Psyā Gangnam Style. Gangnam īstenībā ir rajons Seulā, kas ir viens no tādiem ekskluzīvākajiem, kur ir visi dārgie zīmoli veikali. Visas smalkās lietas notiek tur, un tad mēs arī aizbraucām apskatīties. Nu, tā kā jā, īstenībā sajūta bija mazliet līdzīga kā Ņujorkā šajā rajonā. Vai tur ir dārgi? Gan tajā rajonā smalkajā, gan vispār Dienvidkorejā. Nu, vispār es teiktu, ka nav dārgi. Tas bija īstenībā viens no pārsteigumiem, ka daudzos objektos ieejas maksa bija pusotras, divi, varbūt trīs eiro. Ja salīdzinu ar lielajām Eiropas pilsētām, Roma, Parīze, tur citreiz ir sajūta, ka bez 20-nieku tu vispār nekur netiec iekšā, tad šeit ir patiesībā lēti. Un arī ēšana un dzīvošana? Ēšana arī, jā, ir ļoti pieņemama, nav tā kosmos pilnīgs, ir taksometri, arī ir ļoti saprātīga cena. Nu, lētāk arī nekā pie mums. Jā, sabiedriskais transports ir ļoti ērts, teiksim, Seulā ir milzīgs metro un viena biļete maksā ap eiro viens brauciens, tā kā nu tās. Es tikko kā apsolīju Instagramā piecelvēju sekotājiem, ka mēs parunāsim par to, ka ir ļoti interesanti podi Dienvidkorejā. Jā, jā, tualetes podi. Alīna, stāsti, kas tur ir ar to lietu? Tas pirmais pārsteigums ieejot viesnīcā vansis, pat parasti apskaties vai ir duša vai vana, un tad tu ieraugi, ka pods ir tāds dīvains. Kā dīvains? Viņš ir liels, tā brille, visa padarīšana ir ļoti liela, un blakus ir tāds kā citreiz pat displejs pilnīgi ar podziņām daudzām, un tad kameras arī. Kameras neredzējām, bet viss varētu būt. Un tad ir tā, ka dažos gadījumos tie podi automātiski tā kā noskalojās. Viņi ir silti. Tā brille ir silta. Sākumā likās varbūt tā mazliet smieklīga un tā, bet tu sāc domāt, tā, kad Latvijā apkurs sezona, mēs vēl gaidām, tad patiesībā varētu būt diezgan forši. Un tad viņiem ir skalošanas režīmi dažādi. Un tam podam ir, teiksim, variants ritmiska skalošana vai oscilējoša skalošana. Mūzika neskan? To mēs nemanījām, bet es domāju, ka tur var pieslēgt. Man liekas, ka tomēr, ziniet kā, nu visas tehnoloģijas tomēr ir tikai tehnoloģijas, vienmēr kaut kas var sajiet grīstē. Man šķiet, ka no 100 punktu noteikti, ka tur kāds var izdomāt pods, ka jāsāk tur šļakstīties, kaut kas jāmet atpakaļ ir uz augšu un viss ādas tur uz iepas var sanākt. Tu teici, ka vispār viņiem, nu, humoru izjūt arī par tualetes tēmu ļoti izplatīt. Jā, mēs gan iekšā nebijām, staigājām ārpusē, bija jau cietā kafejnīca, bet viņiem ir kafejnīca par kaku tēmu. Tev pasniedz podiņā ēdienus, kas izskatās pēc ekskrementiem. Un droši vien ļoti liels rindas un viss notiek. Mēs tā saprotu, ka esam populāri, jā. Nu jā, nu, ar to mēs arī atšķiramies varbūt. Kāds tur ir, nu, ēdienas nerunājot par šo, bet vispār kāds parastais ēdienas tradicionālais Dienvidkorejā? Nu, tāds diezgan ass, es teiktu. Mēs neesam gluži ass ēdienas cīnītāji, bet mēs to visu pagaršojām. Bet kas ir populāri, ir arī gaļa, ko tu uz tāda grilla cep pats. Kad tu atnāc uz kafejnīcu, uz galda ir grillas, un tad viņi pat ruskai cep to gaļu. Un tu griez ar šķērītēm un ēd viņu. Bet no tādiem zināmākiem ēdieniem droši vien ir tas pats kimči, kas ir tāda kā fermentētas kābēta, varētu teikt, dārzeņi ar ļoti daudz čili pipariem. Skaidrs, vai ir tie taisnība, ka visur ir saldēs kartupeles?
ļoti populārs. Es godīgi sakot nemanīju tā. Nu, uz ielām bija tiešām bija visur. Tu redzēji, jā? Jā, noteikti, jā. Mm-hmm. Bet par to asu ēdienu, tur ir tā, ka nu, man arī ļoti nepatīk asas ēdienas, un ir tā, ka nu, beigās es vienkārši skatījos visur, kur ir kaut kāds viss sarkanīgs vai brūns, kaut kas klāt, tas nozīmē, ka tie tie tas čili pulvers, un tas ir ļoti asu. Un vai izdevās atrast arī kaut ko, ko tiešām paēst, kas nebija asu, vai nu, baigi grūti, tad, ja nepanes asu ēdienu? Nu, nē, nav problēma, arī var arī neasu dabūt. To pašu gaļu grillēto noteikti var ēst, ja negribas sasu, var nelikt klāt visu to asu. Un saldējiem ļoti garšīgs bija zaļās tējas saldējums. Tā varētu būt, jā. Mums kāds klausītājs vēlas zināt, kur jūs atradāt naktsmājas vai palikāt viesnīcās vai izmantojāt Airbnb? Palikām viesnīcās, bija liels pārsteigums par Džedžu salu, ka bija salīdzinoši lētas šīs naktsmītas atkal, jo tas lētums parādās. Četri zvaigžņu viesnīca, viena no tām, kur mēs palikām, bija tikai 45 eiro par nakti. Nebija gan iekļautas brokastis, ar to ir jārēķinās, ka daudzās vietās Dienvidkorejā, ja brokastis ir, tad viņas ir par atsevišķu samaksu un parasti tas ir vismaz kā 10 eiro no cilvēka. Bet principā tad viss sarežģītākais un dārgākais no Latvijas ir aizlidot, vai ne? Jā. Jā, vai jūs bijāt arī kaut kur Ziemeļkorejas tuvumā, vai varbūt pat bijāt Ziemeļkorejā? Ziemeļkorejā mēs nebijām, nu, varbūt ar vienu kāju pieskārāmies viņai. Mēs bijām demilitarizētajā zonā, kas ir tā josla, kas atdala, pēc kara, kas atdala Dienvidkoreju no Ziemeļkorejas, un kuru apvienotās nācijas laikam apsargā, lai nu, novērstu kaut kādas iespējamas provokācijas un konfliktus. Nu, tur mēs bijām, jā. Un tā ir ļoti interesanta vieta ar to, ko pirmkārt tur ir ļoti stingrs dress codes, ko drīkst uz turienu vilkt. Nedrīkst būt īsts apģērbs, nedrīkst būt kaut kādi lencīši stopiņi, jābūt slēgtiem purngaliem apaviem, nevar būt plēstas džinsu bikses, jo jārēķinās, ka Ziemeļkoreja savā tiksim, tādā attīstībā mazliet atpaliek no Dienvidkorejas, un viņiem plēstas bikses nav gluži pēdējais modas kliedziens, un lai samazinātu šo te satraukumu šajā reģionā, tad ir stingrs apģērba kods tur jāievēro. Cik milzīga var būt atšķirība, vai ne, starp divām valstīm? Tik to esošām. Jā. Vai ir vēl kaut kas, ko jūs varētu pastāstīt, kāds padoms varbūt mūsu klausītājiem, kas apsver iespējas turien doties? Noteikti nevajag baidīties uz turien braukt. Pat ja cilvēki nerunās angļu valodā, viņi tiešām centīsies palīdzēt un jebkuram var jautāt. Mums tur kaut kādā brīdī bija tā, ka metro nestrādāja kartiņa. Mēs tā tikai paskatījāmies drusku apkārt un uzreiz sāk nākt cilvēki un jautāt, vai viss ir kārtībā, vai jums vajag palīdzēt. Uzreiz izsauca zāles apsargu, kurš atnāca un visu nokārtoja. Tiešām tā, ka nav jāsatraucas, ka tu pēkšņi netiec ārā no metro, it kā tā kartiņa nestrādā, ka tev būs kaut kas jāmaksā vai tur nevarēs paskaidrot. Tiešām tā, ka visi uzreiz palīdz. Ja jūs atgriezīsieties Dienvidkorejā, ko jūs darīsiet citādāk vai ko jūs vēl gribēsiet apskatīties no tā, ko nesanāt? Nu, mēs droši tā arī darītu, mēs apstītos to, ko nepaspējam apstīties, jo valsts ir liela un redzēt ir ko daudz. Un nu, tā divās nedēļās nevar apskatīt. Cik ilgu laiku vajadzētu Dienvidkorejai? Divas nedēļas droši ir tas minimums, lai iesāktu. Ko es varbūt no savas puses varu ieteikt, ir braukt vai pavasarī vai rudenī. Pavasarī arī viņiem ir ļoti skaisti ķiršu ziedi, un savukārt rudenī viņiem ir ārkārtīgi krāsēnas lapas. Varbūt tā kā pie mums, bet nu, ar visiem tiem kalniem apkārt tas varētu būt skaists skats. Mums raksta Ilona, ka ir ļoti patīkami atkal dzirdēt Alīnu. Paldies. Paldies. Tā kā esam parunājuši par Dienvidkoreju. Es atceros, tu vēl minēji, ka tur ir interesants pierādījies fakts par sievietēm un sieviešu izturību. Pastāsti lūdzu, kas tas bija. Džedžu salā, tajā pašā, kas ir tās Korejas Havaju salas, ir tāds interesants fakts, ka kādu brīdi vēsturiski tur ir bijis matriarhāts. Un iemesls bija tāds, ka tā nu sanāca vēsturi, ka vienā brīdī vīriešu trūkuma dēļ nircāka sievietes pēc šiem te jūras veltēm. Un izrādījās, ka sievietes ir izturīgākas ūdenī, viņas ļoti nenosalst. Un tā nu rezultātā galvenā profesija sievietēm bija strādāt ar šo jūras velšu iegūšanu, savukārt vīrieši palika mājās un pieskatīja bērnus. Nu re, esam kaut ko jaunu arī iemācījušies, varam sev atzīmēt ķeksīt, ka kaut ko esam uzzinājuši jaunu par Dienvidkoreju. Šodien 80 iesmās ap zemeslodi pie mums ciemos ierasti jau viesi Alīna un Jēkabs Andrušaiti. Paldies jums par to, ka pastāstījāt. Kur jūs brauksiet tālāk? Pagaidām vēl nav izlēmis, mēs nu pat atgriezāmies no iepriekšējā brauciena, mēs vēl paspējām uz Skotiju aizbraukt starp Dienvidkoreju un Rīgu. Tā kā jā, kaut kad par to arī. Pilnīgi noteikti. Pagaidām atā, paldies par sarunu. Atā. Tu klausies 5 LV.